Re, viss ēters ir te! Solis tuvāk enerģētiskajai neatkarībai no Krievijas. Lietuvā šodien svinīgi atklāts Lietuvas-Polijas elektrības starpsavienojums, kas ir gatavs sinhronizācijai ar Eiropas energoapgādes sistēmu. Un tas ir priekšnoteikums, lai 2025. Gadā Baltijas valstis varētu atslēgties no Krievijas uzturētās sistēmas un energoapgāde reģionā kontrolēt pašas. Plašāk stāst Māris Klūga. Baltijas elektrības vārti uz rietumiem. Tā lietuvieši pasniedz Lietuvas-Polijas starpsavienojumu, ar kuru saistītā infrastruktūra izbūvēta netālu no Alītes pilsētas, aptuveni 60 km uz dienvidiem no Kaunas. Jo šobrīd šajā vietā Lietuvā ieplūst elektrība no Polijas, taču tā kā Baltijas valstis kopš padomju laikiem ir integrētas vienā energoapgādes sistēmā ar Krieviju un Baltkrieviju, elektroenerģija nāks vispirms pielāgot Krievijas uzturētās elektrosistēmas frekvencei. Šie jaunie autotransformatori nodrošinās, ka no Polijas Lietuvā varēs ienākt elektrība jau vienotā frekvencē. Tas ir priekšnoteikums, lai Igaunija, Latvija un Lietuva vairs nebūtu atkarīgas no Krievijas energoapgādes sistēmas. Bravo! Atslēgšanās no Krievijas paredzēta 2025. Gadā. Līdz tam autotransformatori tiks izmēģināti testa režīmā. Tomēr Lietuvas amatpersonas norāda, ja kādu neparedzamu apstākļu gadījumā tas būs vajadzīgs, no Krievijas būs iespējams atslēgties arī agrāk. Šis projekts ir pabeigts 3 gadus pirms sinhronizācijas, jo mums ir jāspēj saņemt palīdzību no Eiropas gadījumā, ja kaut kas notiek. Tātad no vienas puses šie ir vārti uz Eiropu, no otras puses tā ir drošība Baltijai. Šī līnija ir strateģiski nozīmīga visām Baltijas valstīm. Caur šo līniju mēs spētu saņemt palīdzību no Polijas. Šodien visas Baltijas valstis ir kļuvušas spēcīgākas. Lietuvas pārvaldes operatora Lidgrid vadītājs norāda, ka Lietuva no sinhronizācijas darbiem esot paveikusi ap 40%. Viens no svarīgākajiem uzdevumiem vēl ir jauna jūras kabeļa izbūve starp Poliju un Lietuvu pa Baltijas jūru. Arī Latvijai priekšā vēl vairāk projektu, lai sinhronizācija ar Eiropu varētu notikt. Mēs šobrīd atjaunojam divas elektrolīnijas starp Latviju un Igauniju. Mēs viņus rekonstruējam, lai palielinātu jaudu šajās līnijās. Un tad mums vēl ir jāuzstāda vesela virkne ar jaunām iekārtām. Sinhronie kompensatori, baterijas, lieli akumulatori, kas nodrošinās rezerves gadījumā, ja tās mums būs nepieciešamas. Nu, tie ir pamatdarbi. Kopumā ar sinhronizāciju saistīto projektu izmaksas tiek lēstas ap 1,6 miljardiem eiro. Lielākie ieguldījumi vajadzīgi infrastruktūrai Polijā un Lietuvā. 75% finansējums sedz Eiropas Savienība. Māris Klūga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.